Mīļie draugi, arī šis mūsu meditācijas vakars tiek ierakstīts un būs pieejams mūsu mājaslapā, tā kā ņemiet lūdzu to vērā. Un mēs turpinām šajā sezonā virzīties cauri galvenajām garīgajām praksēm, kādas tās ir bijušas pazīstamas un ir pazīstamas arī specifiski rietumu tradīcijā, kristīgajā tradīcijā. Un es tikai atgādināšu, ka tas lielais virsraksts, kāpēc mēs ar to nodarbojamies, ir tas, ka mēs dažkārt esam palaiduši garām vai palaižam garām to, cik daudzos un dažādos veidos cilvēki ir kopuši savu garīgo dzīvi. Un kādreiz mēs nenovērtējam tos instrumentus vai tās iespējas, kas ir mūsu rīcībā, kaut vai tikai tāpēc, ka mēs daudz ko par to nezinām vai neiedomājamies, ka mēs vispār varētu par to kaut ko vairāk zināt. Un šajā vakarā es gribētu pievērsties vienai tādai tēmai, par ko īstenībā var daudz runāt, bet droši vien svarīgāk ir vienkārši to kādā brīdī pamēģināt. Un proti par tādu praksi kā svētceļojumu. Un, protams, uzreiz man mazliet jāsaka, ka nosacīti protestantu vai luterāņu vidē kādreiz attieksme pret to ir tāda, ka nu, mēs īsti ar to nenodarbojamies, taču tā nav līdz galam taisnība, jo šī ir pavisam noteikti viena prakse, kas ir bijusi pazīstama, ir pazīstama un noteikti ir izmantojama. Ja mēs vēlamies panākt savā dzīvē kaut kādu pārmaiņu un pozitīvu impulsu. Bet es sākšu ar to, ka pati šī metafora par to, ka cilvēka dzīve ir līdzīga ceļam, ir, protams, tāda, kas iet cauri visiem Bībeles tekstiem. Un, ja mēs uzmanīgi ielūkojamies šajos tekstos, mēs redzēsim, ka ceļa aspekts ir viens no, lielākajiem, bet no katrā ziņā viens no pašiem centrālajiem tematiem un tādiem simboliem, ar ko Bībeles teksti runā, darbojas. Nu, piemēram, Bībele iesākas ar to, ka Dievs rada cilvēku un ieliek viņu ēdenes dārzā, un tad jūs zināt, ka viņam tur rodas kārdinājums darīt to, ko Dievs ir viņam aizliedzis darīt, un rezultāts ir ļoti interesants. Rezultāts ir tāds, ka Dievs viņu izraida no šīs Ēģiptes. Un rezultātā cilvēks nonāk pasaulē, kādu mēs to šobrīd pazīstam, un šī pasaule nav vienkārši vieta, kur dzīvot, nu tā, pasīvi. Bet būtībā, es nezinu, vai jūs to pamanat, šī izraidīšana no Ēģiptes ir tāds signāls, ka cilvēkam tagad ir jādodas vienā nepazīstamā pasaulē, jāmācās tur dzīvot, jāmācās tajā staigāt, jādodas vienā ceļā, kur viņš meklē atbildes jautājumu, kas es esmu, un kā es varu varbūt labot vai mainīt to, kas līdz šim ir noticis. Un šādā ziņā šī ceļa metafora turpinās, kā jau teicu, caur visai vecai derībai un arī jaunai derībai. Piemēram, ja mēs lasam par vecās derības patriarhiem, nezinu, Abrahāmu, tad Abrahāms, pirmais, ko mēs par viņu uzzinām, ir, ka viņa ģimene dodas ceļā no vienas vietas uz otru, un šajā ceļā Dievs viņu uzrunā un vēl vairāk aicina pamest visu, kas līdz šim ir bijis, un doties ceļā, kur Dievs viņu vadīs un Dievs viņam rādīs citas iespējas. Es negribu tam veltīt ļoti daudz laika, bet tikai vienu lietu jums atgādināšu. Mēs esam par to jau runājuši. Viena no galvenajām kristietības pazīmēm, kas nāk līdz jau no šiem patriarhu laikiem, vēlāk stāstā par izradzētās tautas iziešana no Ēģiptes zemes. Viena no galvenajām raksturīgajām iezīmēm ir tas, ka kristietība ir akcentējusi pārmaiņu iespējamību šai pasaulē. Ir diezgan daudz filozofijas un reliģijas, kuras uzskata, ka mums ir, nu kā lai pasaka, jāpieņem realitāte tāda, kāda viņa ir tajā pasīvajā nozīmē. Ka tagad, nezinu, Dievs vai kāds cits visu ir iekārtojis, viss ir tā, kā tam ir jābūt, mēs nedrīkstam neko tajā mainīt, un patiesībā mūsu galvenais uzdevums ir vienkārši kaut kā pavadīt laiku un nodzīvot šo laiku. Tad, lūk, jau no šiem patriarhu laikiem Bībeles uzstādījums ir, ka tava dzīve var mainīties, un daudzajādā ziņā viņai ir jāmainās. Tev ir jāiet šajā ceļā, kura galvenais uzdevums nav pārvietoties no punkta A uz punktu B, bet galvenais uzdevums, protams, ir šajā ceļā esot, šajā
procesā esot, piedzīvot kādas pārmaiņas un izmaiņas tevī pašā. Un tas ir tas, kas ir svētceļojums. Svētceļojums atšķirās no parasta ceļojuma ar to, ka parastais ceļojums ir parasti fokusēts uz to, kā ātrāk nonākt galapunktā. Un mums īstenībā ir gandrīz viena alga, kā. Tas galvenais uzdevums ir, ka mēs gribam vienkārši sasniegt punktu B, mēs gribam tur būt. Tad svētceļojums ir ceļš, kura mērķis ir nevis savu ķermeni kaut kur pārvietot, bet viņa mērķis ir piedzīvot to, ka es pats mainos. Mana dzīve mainās. Un, jā, kā jau teicu, iziešanā no Ēģiptes tas ļoti spilgti parādās. Viens no ebreju domātājiem un psihologiem, psihoterapeitiem, Viktors Frankls, savos darbos tā brīnišķīgi to ir ilustrējis, sacīdams, ka tā metafora iziešanai no Ēģiptes zemes, jūs zināt, ir tāda, ka Dievs ved savu tautu no verdzības uz šo te brīvību, uz jauno pasauli, jauno dzīvi. Un tas notiek tā, ka dienas laikā viņiem pa priekšu tur tālumā iet tā kā tāds dūmu staps, vai ne, un viņi var redzēt, ka Dievs iet pa priekšu, un tad viņi viņam seko. Un savukārt naktī tur ir tāds uguns staps, un tad viņi atkal var orientēties un zināt, ka tas ir tas virziens, kurā viņiem ir jāiet. Un Viktors Frankls saka, ka šis uguns un dūmu staps, kas iet tautai pa priekšu, cilvēkiem pa priekšu, viņus vezdams kaut kur uz priekšu, ir viena no spēcīgākajām judaismu un līdz ar to arī kristietības šīm iezīmēm, kas saka, Dievs īstais dzīvais Dievs tevi nemitīgi izaicina, nemitīgi tevi spiež iet, aicina iet, mainīties, iet uz priekšu. Un savukārt tas, ko tauta grib izdarīt, tad, kad viņa ir vienā brīdī tur tuksnes vidū, tad viņa sāk pārdzīvot par to, nu kāpēc te tik ilgi, mums ir kaut kur jāiet, kaut kas ir jādara, un tad tauta uzceļ sev slaveno zelta teļu. Simbolu tam, ka Dievs ir šeit, mūsu nometnes vidū. Un jūs saprotat, ja Dievs ir šeit, mūsu nometnes vidū, tad mums vairs, paldies Dievam, nav nekur jāiet, vai ne? Mēs esam sasnieguši gala mērķi, mēs tagad varam dancot tam savai konstrukcijai apkārt un sacīt, ka mēs visu esam sasnieguši. Un Frankls saka, nē, tas ir lielākais cilvēka kārdinājums apstāties, uzskatīt, ka viss ir sasniegts un nekur man tālāk nav jāiet, bet dzīvais Dievs ir nemitīgi tas, kurš iet pa priekšu, kurš izaicina, kurš saka, nepaliec, tur, kur esi, tev ir laiks, tev ir iespēja, tu vari veidoties, tu vari mainīties. Jā. Un šādā ziņā, jā, kristietība ir raksturīga ar šo akcentu uz dzīves pārveidi, uz šo transformāciju. Un tas notiek esot ceļā, tas notiek esot nemitīgi kādu solīt uz priekšu, ejot, un tas nav viegli, bet mūsu mērķis ir nevis vienkārši kaut kā pavadīt šo laiku, bet patiešām piedzīvot to nākotni, ko Dievs mums ir devis. Un, ja tas ir tā vecajā derībā, kur tā tad ir visu laiku šī dinamika starp to, ka cilvēks grib apstāties, cilvēks negrib mainīties, cilvēks negrib augt, cilvēks negrib neko pie sevis piedzīvot bieži vien, un tomēr Dievs viņu aicina, un kā es pieminēju to Ēdens dārza gadījumā, pat piespiež doties kādā ceļā. Un savukārt, nu jā, šī spriedze tur ir. Ja tas ir tā vecajā derībā, tad jaunajā derībā tas turpinās stāstā par Jēzu un viņa mācekļiem, un atkal, ja jūs lasat rūpīgi evaņģēlijas, jūs redzēsiet, viņi atradās nepārtraukt procesā un ceļā. Nevelti kristieši lieto metaforu par sekošanu Kristum. Un tā sekošana Kristum nav tikai tas, ka es vienkārši viņu atdarinu viņa kustībās, bet tā ideja tieši tā, ko mēs lasam arī evaņģēlijos tiešā veidā aprakstītu, ka Jēzus arī nemitīgi gāja no vienas vietas uz otru, viņš kustējās, Viņš sacīja, ka, ziniet, tur lapsām ir alas un putniem ir ligzdas, bet cilvēka dēlam nav kur galva nolikt, un viņš teica, ceļamies, ejam, ceļamies, ejam, ceļamies, ejam, un būt Kristus māceklim nozīmē sekot viņam. Tas nozīmē atrasties šajā ceļā, atrasties šajā procesā. Jā. Tātad es gribētu ļoti likt jums pie sirds, ka svētceļojums kā fiziska pieredze, rāda mums uz to, ko kristietība grib sagaidīt no katra no mums iekšēji. Šai sakarā vēl viena piebildi man
par to domājot, parasti nāk prātā apustuļu Pāvila svarīgie vārdi, ka viņš saka, kādā vietā apmēram tā, mūsu ārējais cilvēks dienu no dienas sadilst, bet mūsu iekšējais atjaunojas Dieva garā. Un tad mēs tā kādreiz paskatāmies uz to savu ārējo cilvēku vai ne, tur spogulī, un mēs redzam, kā viņš sadilst lēnā garā. Un tas tā patiešām ir. Bet tajā pašā laikā Pāvils saka, mums ir tas mūsu iekšējais cilvēks, tas ir tas garīgais aspekts mūsos, kurš ir aicināts augt, un laikam ejot šī mūsu iekšējā garīgā izaugsme var notikt aizvien uz priekšu. Un tas ir tas iemesls, kādēļ mēs dzīvojam un kādēļ mēs esam pateicīgi par to laiku, ko Dievs mums šeit virs zemes dod. Ar to es gribu sacīt, ka viena lieta ir fiziski ārēji kaut ko darīt, otra lieta ir, ko tas izmaina ar tevi. Un tad, kad mēs tevī, un tad, kad mēs būsim nodzīvojuši savu dzīvi, tad nebūs tik daudz no svara tas, ko mēs tur ārē esam izdarījuši, bet ļoti no svara būs tas, kas tad beigu beigās ir izveidojies mūsos. Un tas ir, kas ir svētceļojums. Tā ir mērtiecīga strādāšana ar to, lai es izkustētos ne tikai fiziski, bet arī garīgi. Izkustētos no kāda punkta, kurš ir nemitīgi kārdinājums man tajā iestrēgt, apstāties un palikt. Kā man iet uz priekšu? Un tas ir, ko cilvēki ir mēģinājuši darīt. Un viņi ir atklājuši, ka ir ļoti palīdzoši to ārējo un iekšējo savienot šajā konkrētajā procesā, ka es fiziski eju, pārvietojos un vienlaikus manī notiek šie garīgie procesi. Vēl viena piebilde. Tad, kad mēs lūdzam tēvreizes lūkšanu, es nezinu, vai jūs to esat ievērojuši, tur ir frāze, kas saka, mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Un man liekas ļoti svarīgi norādīt, ka tēvreizes lūkšana, kā to teologi pareizi mums pasvītro, ir tieši svētceļnieku lūkšana. Atceraties vēl, vecajā derībā iziešana no Ēģiptes ilgs 40 gadus. Tas vienmēr bijis jautājums. Principā tur var pāris nedēļās, nu nezinu, mēnešu laikā var mierīgi aiziet pa taisnu līniju no Ēģiptes līdz Palestīnai. Bet viņiem vajadzēja 40 gadus. Un mēs saprotam, ka tas ir vesela paudze, tas ir vesels mūžs. Un mēs saprotam, ka kaut kādu iemeslu dēļ tas ceļš ir ļoti svarīgs. Un šajā 40 dienu ceļā viņi piedzīvo brīnumu, proti, ka Dievs viņiem dod to, ko Bībele sauc par mannu. Tā nav mannā putra, kā mēs esam to pieraduši, bet manna tas bija tāds brīnumains ēdiens. Un viņam bija viena jaksturīga īpašība. Viņi varēja iziet šajā tuksnesī no rīta, un tad tuksnesis bija pārklāts, kā tur ir rakstīts ar tādu tā smalku pulveri, nu lūk no turienes tā doma par mannu, ja? Kā tādu smalku kaut kādu baltu tiksim, vielu. Un viņi varēja viņu savākt, salasīt, un tad no tā izcept savu maizi un ēst. Bet viņai bija viena raksturīga īpašība, ka viņa nepalika svaiga līdz rītam. Tātad tev bija jāizlieto tas, ko tu tajā tuksnesī savāc šajā vienā konkrētajā dienā. Jo nākamajā dienā tu esi jau eventuāli kaut kur citur, un tur tu dabū to mannu atkal no jauna. Un tev nedara tā iepriekšējā manna. Un jūs saprotat, ja mēs tā padomājam par šo metaforu, tas ir cik būtiski. Ja mēs gribam savu dvēseli paturēt dzīvu, viņai ir vajadzīgi šīs jaunās iespējas, šie jaunie iespaidi. Un lūk, tad, kad mēs tēvreiz lūkšanu lūdzam, mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, tā atsauce ir uz šo mannu, tā atsauce ir uz to, ka mēs Dievam prasam spēku un iespējas šim konkrētajam vienam solim, kuru mēs šobrīd speram. Ja? Tātad vēlreiz, cik tā ir tāda intensīva un svarīga metafora, kas tiek lietot dažādos veidos. Svētceļojumi bijuši dažādi. Pirmkārt, jau viņus var nodalīt atkarībā no tā, vai mēs viņus veicam vienatnē vai kopā ar kādu. Un man jāsaka, ka abiem šiem veidiem ir savas ļoti lielas priekšrocības, un viņi tiek lietot mazliet atšķirīgos gadījumos. Tie svētceļojumi vienatnē ir ļoti svarīgi tad, ja cilvēks vēlas piedzīvot kādu nopietnu, nu kā tagad moderni saka, restartu vai tādu pārstartēšanos
savā dzīvē, savos plānos. Un īstenībā es aicinu jūs apdomāt šādu iespēju, proti tur jau nevajag uzreiz pārspīlēt, nevajag, teiksim, uzreiz doties, sazinu, cik garos ceļos daudzās dienās, bet no mūsdienas skatu punkta šis ceļojums vienatnē ir vislabākais analogs tādam patiesam, tas izklausīsies dīvaini, bet tādam patiesam tuksneša piedzīvojumam. Jo redziet, ko nozīmē tuksnes? Tuksnes jau nenozīmē, ka nekā nav, vai ka tur, nezinu, tu esi tiešām vienkārši starp akmeņiem. Bet tuksnes nozīmē, ka tu neesi savā ierastajā vidē, un tu esi spiests līdz ar to kaut kādā ziņā būt lielā mērā arī pats ar sevi. Un svētceļojums normālos apstākļos nozīmē to, ka tu iedams šajā ceļā, tu esi lielā mērā viens pats ar sevi. Protams, tev ir apkārt daba, protams, tu tur satiec kādu pa ceļam, bet kaut kādā ziņā tas galvenais fokus ir, ka tu esi kopā ar sevi. Un ja mēs tā domājam, kā mēs varam atrast laiku un iespēju un telpu, teiksim, tādai kvalitatīvai vienatnē, tad šāds ceļojums vienatnē ir ļoti interesanti, ļoti nozīmīga lieta. Un cilvēki ar to piedzīvo interesantas tādas, kā jau teicu, pārmaiņas. Bet ir, protams, arī ceļojumi, kuri, vai svētceļojumi, kur cilvēki ir gājuši kopā ar citiem. Un tur atkal es jums atgādināšu metaforu par karavānu. Proti, kādreiz to ceļu vienam pašam iet un spert ir tiesām grūti, bet tad, kad tev ir līdzās kādi vēl citi, ar kuriem kopā tu to eji, tad tā doma ir nevis, ka tu eji un nemitīgi pļāpā ar citiem, bet tu tur esi vienalga kaut kādā ziņā tajā vienatnes pieredzē. Taču, esot kopā ar citiem cilvēkiem, tur nāk vēl papildus, nu, taiksim, tāds labums, no tā, ka tu vari iegūt atbalstu no citiem, tu vari izturēt šo ceļu. Un, jā, protams, esot kopā ar citiem cilvēkiem, tu vari ar viņiem arī komunicēt un izveidot, varbūt, kādas ciešākas attiecības. Karavāna, atceraties, bija vienīgais veids, kā mēs varam tikt pāri tuksnesim, īstajiem tuksnesim. Ja mēs ieejam smilšu klajumā, kur mums dienām un mēnešiem ilgi jāiet, vai nedēļām kaut vai ilgi jāiet, ja mēs to daram vieni paši, mēs esam pagalam. Ja mums ir līdzās kādi citi cilvēki, mēs varam to izturēt, mēs varam to panest un mēs varam to piedzīvot. Svētceļojumi ir bijuši vienreizēji, no tādā ziņā, ka tu reizi dzīvē kaut ko izdari. Klasiski kristiešiem tas ir bijis, protams, nu kādreiz tas bija tā, ka viņi devās, nezinu, uz Svēto zemi vai Romu. Diemžēl, vai par laimi toreiz, nevis ar lidmašīnām, nevis uzreiz, nevis kā tu vienkārši helikopteri tevi aizved un tu tur noliec ar izpletni un tev esi galā vai ne, un tikpat ātri tevi attransportē atpakaļ. Bet pats šis process bijis ļoti svarīgs. Uz Svēto zemi doties, apskatīt, piedzīvot tās pieredzes, kas ir tur. Dažkārt cilvēki gāja uz Romu, bet Eiropā ir ļoti slaveni arī tādi svētceļojumu maršruti, Santiago ceļš un citi, par kuriem jūs varat lasīt un interesēties. Un līdz par šim mirklim ir ļoti daudz cilvēku, kas izmanto šo iespēju. Un, protams, tur, kur tas jau ir iestaigāts, tur ir savu loģiku tajā visā. Un cilvēks var patiešām izvēlēties pats, cik ilgu laiku viņš tam velta. Un šajā ceļā ejot, kā jūs teicu, tu brīnišķīgi konfrontējies pats ar sevi. Un tas ir varbūt ļoti patīkami, varbūt arī ļoti nepatīkami. Tu īstenībā iepazīsti arī savas vājās vietas. Nu, gluži kā tas ir, ka cilvēks ir tuksnesī, vai ne? Jo kamēr mēs esam savā ērtajā, komfortabilajā vidē, pazīstamajā vidē, mēs varam brīnišķīgi paslēpties, mēs varam brīnišķīgi ar viņu saplūst kopā. Izejot laukā, mēs piedzīvojam pavisam jaunu pieskārienu. Bet tā tad šie te vienreizējie ceļojumi. Atgādināšu vēl arī to, ka, piemēram, islamā, kā jūs zināt, viens no noteikumiem ir, ka vismaz vienreiz mūžā tev ir jāaiziet uz Meku. Un viņiem ir šis speciālais apzīmējums, haģ, tātad šis svētceļojums, kura mērķis ir vismaz reizi dzīvē pieredzēt šo procesu, kur tu esi kopā ar citiem, ne tur, kur tu esi ikdienā,
un tu piedzīvo šo vienotību un šo garīgo inspirāciju un stimulu, kas tavu dzīvi maina. Mīļie draugi, es jums pajautāšu. Ja jūs, piemēram, jūtat, ka jūsu dzīvē vajag kaut kādu jaunu sākumu, nu kā to dabūt? Nu, bet reāli. Nu, es šodien pamostos, nu šodien. Nu, bet varbūt rīt, ne? Nu, varbūt rīt, nu labi, nu rīt, ja. Rīt es pamostos un es saprotu, ka man sāp galva, nu tas nav īstais brīdis, lai kaut ko mainītu. Jūs saprotat, mēs bieži vien nevaram vien izdarīt to pēdējo lecienu. Un šis te vienreizējais ceļojums bieži vien ir bijis tas brīdis, kad cilvēki var šo pavērsienu paveikt. Tu atgriezies atpakaļ un tu vārda burtiskā nozīmē esi savādāks cilvēks. Tu esi daudz ko pārdzīvojis, piedzīvojis, pārdomājis. Un tu esi savādāks. Bet, protams, ir arī regulārie ceļojumi. Teiksim, šeit Latvijā mēs visi droši vien pazīstam slaveno svētceļojumu uz Aglonu. Tas ir katoļu baznīcai ļoti raksturīgi, bet arī daudz protestanti tajā piedalās. Un dažiem cilvēkiem ir varbūt, nu nezinu, cilvēki dažādi, dažiem varbūt nav tā laba pieredze, bet ļoti daudziem cilvēkiem tā ir bijusi laba pieredze. Tieši tāpēc atkal kārtējo reizi, ka tu vari šo procesu piedzīvot. Tu izeji ārpus ikdienas, un tu pievērsies kaut kam, un tu neesi vienkārši turists tādā ziņā, ka tu aizbrauc atkal kaut kādā jūras krastā, un tur tu nezini, kur likties, un tev nav nekādas iekšējas virzības. Nē, tev ir mērķis, tu virzies pretī tam mērķim, bet tu virzies lēnām, pakāpeniski, un tas tev dod kaut kādu padziļinājumu, pastiprinājumu tavai ticības dzīvē. Un šeit mēs redzam, ka tas var būt ne tikai tāds nu, dramatisks līdzeklis, lai pilnīgi savu dzīvi mainītu, bet tas var būt arī instruments, lai vienkārši padziļinātu kaut kādas lietas, atkal un atkal šo ceļu ejot, nostiprināt sevī noteiktas pieredzes. Tas, kas ir interesanti par svētceļojumu domājot, draugi, es nezinu, vai jūs esat to pamanījuši, bet pēdējā laikā tā lieta atkal kļūst populāra. Un tur jūs varat sastapt ļoti daudz materiālus. Internets ir pilns grāmatas labas sarakstītas par svētceļojumu iespējām, par to, kā to darīt. Jūs varat, protams, 21. Gadsimtā jūs varat pasūtīt, lai kāds jums uztaisa to svētceļojumu, ka jums ir tur rezervētas jau viesnīcas, un jūs tikai ejat, un jums jau tur jau pienes jau ēdienu klāt un tā. Nu, no viens puses labi, no otras puses, protams, īsts svētceļojums ir bišķiņ izaicinājums. Ar ko tu sastapsies un kas tev tur nāks priekšā un tev, zināmā mērā, jāmācās uzticēties Dievam un jāmācās uzticēties savai spējai spontāni reaģēt uz to, ko šis ceļojums nes tavā priekšā. Bet tas, kāpēc tas, manuprāt, ir populāri, ir tas, ka šeit atkal līdzīgi kā dievkalpojumā, es to minēju, ja, tiek sapakots ļoti daudz garīgās prakses vienā veselumā. Tieši tāpat tas ir ar svētceļojumu. Ja mēs sākam iedziļināties, kas tur viss interesants notiek, tad no pilnīgi visiem aspektiem man ir jāsaka beigās tā, es īsti nezinu, kā vēl labāk var visas lietas salikt kopā. Jo normālos apstākļos tur ir visi mūsu esības līmeņi aizskati, pilnīgi visi. Nu, sākot ar fizioloģiju, vai ne? Nu, man jau kā patīk no apakšas būvēt tās lietas apakšā. Fizioloģija. Svētceļojums ir ceļojums svaigā gaisā. Mīļie draugi, 21. Gadsimtā tā nav pašsaprotama lieta. Nevis, ka tu iznāc no darba līdz mašīnai, tur ievelc trīs gaisa malkus un tas pilsētas vidū un pēc tam tu aizbrauc un tā. Bet tu tur esi svaigā gaisā lielāko daļu laika. Un tev nevajag nekādu pranajamu tur veikt speciālu elpošanas vingrinājumus, lai tev jau būtu daudz savādāk tā lieta. Un pavisam nopietni, ņemiet to vērā, tas ir kaut kādā ziņā ļoti arī veselībai nāk par labu, nu to mēs varam saprast. Bet es vienkārši tam pievēršu jūsu uzmanību. Ejot šajā ceļā, mēs kaut ko piedzīvojam. Otra lieta ir, mēs kustamies, vai ne? Kā mēs esam lasījuši literatūru, kā vajag kustēties, kā vajag tur, nezinu, tur nūjot vai nenūjot, un tā tālāk mēs kaut ko tam līdzīgu darīt. Arī tas tur notiek. Pie tam nekādā akal sakomplicētā veidā, tas vienkārši notiek
tu ej, bieži vien tu kāp kaut kādos kalnos augšā, lejā. Jūs zināt, ļoti daudz svēt ceļojumu vietas ir tieši tas, ka tev noliek pie kāpnēm, kur tu kāp vienkārši ilgstoši. Tā ir slodze. Tā ir milzīga slodze. Bet interesantā kārtā, kas ir tas svarīgais šeit? Nevis vienkārši sevi mocīt, bet šādā dabiskā veidā tas mūsu organisms izkustās, un jūs varat lasīt zinātniskajos pētījumos un visur citur to, kāda tam ir milzīga loma pie tā, lai mēs izsistos no mūsu tradicionāliem, bieži vien ļoti depresīvajiem veidiem, kā mēs pasauli uztveram un kā mēs līdz ar to savus problēmas mēģinam risināt. Atceraties, es esmu vienreiz jau tam pievērsies, ka no tā, kāds ir mūsu iekšējais emocionālais stāvoklis, ir ļoti atkarīgs tas, ko mēs vispār redzam kā savas opcijas. Vai ne? Ja mēs esam kaut kādā tādā nomāktā, bezcerīgā stāvoklī, mēs arī neredzam neko daudz, kādas vispār ir opcijas. Tad, kad mēs liekam savam ķermenim kustēties, viņš pirmā brīdī nav pārāk varbūt pat priecīgs, bet tad, kad viņš dabū to garšu, tas maina mūsu fizioloģiju un tas maina veidu, kā mēs domājam. Un tāpēc ļoti bieži, ja jūs neesat to ievērojuši, es nezinu, vai jums tas tā ir, bet man tas tā ir, ka tieši ejot, tieši kaut kā kustoties, darbojoties, nāk prātā labas idejas, kuras vēlāk ir iespējams labi realizēt. Jā, es nemaz nerunāšu par to, ka bieži vien tajās svētvietās, kas tur tiek, tur ceļā tu nonāc parasti, tur ir kaut kādi pieturas punkti, vai ne? Tur ir kaut kādi apskates objekti, un tad tas kulminācija, protams, ka tu nonāc kaut kur. Ka tur ir vēl savas speciālas tradīcijas, kur tur cilvēki kaut ko dara kaut kādā noteiktā veidā. Un tas ir tas viss, kas rietumos ir ticis darīts. Un tur nav vienkārši teikts tev, nezinu, vai termeni kopt. Viņi vienkārši sacīja tev jāiet šajā ceļā. Un tas ir tas dabiskais veids, kā tu pieslēdzies sev un kā tu piedzīvo šo te pārmaiņu. Pie tam es nevaru iedomāties nevienu garāku sveceļojumu bez sāpošām kājām, bez tā, kad ir slikti brīžiem un vispār tu sāc domāt, kāpēc tev to visu vajadzēja un nenākšu vairs uz meditācijas vakariem, jo man satracināja. Labi. Bet tu sāc vienkārši izjust diskomfortu. Un par to atkal fiziologi un visi citi jums pastāstīs, ka mūsu ķermenim šī izaicinājuma ir vajadzīga. Cilvēks mirst nost, ja viņam nav nekāda izaicinājuma. Un tas ir pilnīgi kontrintuitīvi. Mums liekas, ka mēs jutīsimies vislabāk, ja mēs varēsim čučēt gultiņā siltā un mums nebūs jāpakustās un kāds mums tur visu izdarīs mūsu vietā. Un tā nav taisnība. Cilvēkam ir vajadzīgs šis izaicinājums un pats šis sāpju moments. Un ja jūs esat kādreiz dzirdējuši, ka tur ir kaut kādi cilvēki, kas tur nodarbojās ar briesmīgām garīgām praksēm un tur sevi šaustavē vēl kaut ko, viņi ir intuitīvi notēruši. Es nesaku, ka vajag šaustīt sevi. Bet viņi ir intuitīvi noķēruši to, ka dīvainā kārtā mūsu smadzenes atkal, viņām vajag tos impulsus. Un šī sāpju pārvarēšana noved pie endorfīnu izdalīšanās, es tagad gudri pateikšu. Un rezultāts ir tāds, ka beigu beigās tev paliek labāk. Beigu beigās tu jūties, ka tu esi pārvarējis zināmas grūtības. Un nav iespējams savādāk panākt to efektu, kā tikai pārvarot grūtības. Saprotat, ir kaut kādas noteiktas izjūtas cilvēkā, kas viņā veidojas tikai tad, kad man ir bijis grūti un es esmu ticis tam pāri. Un tā ir mūsdienu komfortablās pasaules problēma. Mūsu grūtības ir intelektuāls, un tās grūtības mūs nomāc. Bet fiziskais ķermenis bieži vien, nu jā, ok, viņš sāp, tāpēc, ka viņš sen nav, viņam nav pievērst uzmanību un viņš nav kustināts. Bet tādas, nu, tādas fiziskas grūtības bieži vien pilsētniekiem nav. Un mums tas ir svarīgi to pieminēt. Cilvēkam tas ir vajadzīgs. Tas pabaro mūsu smadzenes. Tas dīvainā kārtā stimulē mūsu domāšana, palīdz mums justies savādāk. Un vēl viena lieta pie fizioloģijas gribētu pieminēt. Pat, ja jūs neejat sveceļojumā, atceraties vienu ļoti svarīgu lietu. Par to atkal fiziologu raksta. Mūsu smadzenēm ir ļoti no svara spēt kaut kādā veidā savākties, sagrupēties. Jo mūsu smadzenes ir ļoti sarežģīts aparāts, un tur ir dažādas funkcijas un dažādas daļas, kuras tur mēģina savā starpā kaut kā
harmoniski darboties, un nevienmēr viņām tas sanā. Tad lūk, izrādās, ka tas, ka es vienkārši eju, atkal šis ritms, kas dabiski savainojās ar elpu, atkal bez jebkādas to īpašas piedomāšanas, šī iešana ir viens no galvenajiem veidiem, kā mēs to dominanti mūsu smadzenēs varam panākt. Es esmu dažus savus draudzes locekļus nolietu droši vien samulsinājis, ka tad, kad viņi kādreiz man ir jautājuši, ko lai viņi dara ar savu trauksmu, vai ar kaut kādu tādu nespēju saprast, ko darīt, es viņam esmu ieteicis staigāt. Un droši vien viņi domā, ka tas mācītājs nav īsti mācītājs. Bet tas ir ļoti svarīgs paņēmiens, draugi. Dažkārt jūs neko citu nevarat izdarīt. Pat jūs nevarat pameditēt. Atceraties, mēs esam runājuši par to. Ja tev ir ļoti augsts tas iekšējais trauksmes līmenis, tu apsēdies, tu mēģini neko nedomāt, protams, vai ne? Nekas tur nesanāk. Tāpēc, ko tu vari izdarīt, tu vari nostaigāt to visu nost. Un tas galvenais nosacījums ir vismaz 40 minūtes. Vismaz 40 minūtes. Es varu bišķi ilgāk, ļoti labi. Bet apmēram 40 minūtes, diemžēl ne īpaši ātrāk, kādam pusstundā, ja viņš ir talantīgs un apveltīts, iestājas tas mirklis, kad organisms pārslēdzās vienā citā režīmā, un tas viss kopējais ritms jums iedod šo te sakārtotības sajūtu. Nepavelti senie grieķi, daži no filozofiem, kurus tā arī sauc par peripatētiķiem, viņi uzskatīja, ka vispār ar filozofiju var nodarboties tikai un vienīgi pastaigu laikā. Un tad viņi iekārtoja tādu smuku dārzu, un tad viņi tur peripatētājas, vai ne, staigāja riņķi, un tad viņi tur runāja un domāja, tāpēc, ka pēc kāda laika sāk tā lieta noskaidroties, un tev savācās tas fokus tā, kā nekas cits tev nevar to darīt. Ja? Protams, joj, cik tas būtu ideāli, ja mēs varētu vakarā iziet pastaigāties, vai ne? Bet, brīžiem tas liekas traki. Un vēl pie tam staigāšana, mīļie draugi, ir viena no saudzīgākajām lietām, ko mēs varam darīt. Nopietni. Pat skriešana, kas mūsdienās ir ļoti populārs, starp citu to pašu iemeslu dēļ, ko es šeit uzskaitu, it kā to var dabūt ātrāk. Bet, principā, lielākā daļa cilvēku ar skriešanu, ja vien viņi atkal nav uzmanīgi, viņi var nodarīt arī savai veselībai pietiekami daudz postu. Nopietni. Tas nav tik vienkārši, jo lielākā daļa mēs neskrienam, mēs lēkājam. Un tad, kad mēs tā kārtīgi nolēkājamies, tad mēs dabūjam to just. Un mūsu organisms nav pārāk priecīgs, ka viņš tiek visu laiku sists pret zemi. Labi, mums ir mīksta zoles, bet vienalga. Tā kā esat uzmanīgi, iešana ir visdabiskākais veids, kā šo te dominanti dabūt. Un principā tas, ka tu tur aizelsies skrien, no šāda viedokļa nav daudz labāk, bet svarīgs ir šis kopējais efekts. Bet tas ir ne tikai fizioloģisks process, tas ir emocionāls process. Iedomājieties, tu eji pa šo dabu, Santiago ceļš. Viņš jau tā smuka izraudzīts, nav viņš tāds, viņš ir tā domāts, lai tur būtu tā laba tā pieredze. Tu piedzīvo daudz ko, tu redzi daudz ko, tas atstāj uz tevi iespaidu. Un ja mēs esam šeit vakaros runājuši par to, kā ir svarīgi izkopt savu vērību, kā ir svarīgi būt šeit un tagad, tad atkal, es jums varu stāstīt, kā vajag būt šeit un tagad. Bet jūs nekur nebūsiet tik ļoti šeit un tagad, kā nepazīstamā vietā ejot kaut kur un mēģinot saprast, vai pa labi, vai pa kreisi. Jo tanī brīdī, kad tu esi iekšā šajā procesā, tas ir jauns, tas ir svaigs. Un bieži vien mūsu smadzenēm vajag kaut kādas dzirkstelas, lai viņas varētu no tā izveidot šīs atbildes uz saviem sen sasāpējušiem jautājumiem. Tāpēc pastaigas dabā atkal daudziem filozofiem, daudziem domātājiem ir bijis neatņemams instruments. Ja? Tas nav tāpēc, ka viņiem vienkārši nepatīk strādāt, bet viņi patiešām ir fiziski sajutuši, kā tā ir milzīga lieta, ka tu vienkārši esi dabā, tu redzi kaut ko, tu ieraugi, kā saule spīd starp zariem, un tu pat nezini, ka tev to vajadzēja ieraudzīt, bet tanī brīdī kaut kas tavās sirdī sakustās, un tam ir nozīmīga loma. Šajā atsvētceļojumā tu droši vien sastopies ar kādiem cilvēkiem, tu sastopies, tu ieraugi kaut ko negaidītu, un atkal tas rada pavisam īpašu iespaidu. Tāpat tās īpašās svētvietas, arhitektūra, pilnīgi viss, kas ar to saistās, tradīcijas, to visu ieraugot, tu pabaro sevi,
tu izej ārā no sava noslēgtā iespaidu un līdz ar to ar emociju loka. Atceraties, esam daudzreiz par to runājuši, ka ir dažas emocionālas problēmas, no kurām mēs varam tikai izaugt. Mēs pat viņus nevaram atrisināt. Nu, piemēram, ja tas mūsu tuvais cilvēks, ja viņš ir tiešām nu, tāds, kāds viņš ir, un varbūt viņam tur ir slimība vai viņš tur ir ilgstoši, mēs nevaram saprast, kā ar viņu rīkoties un tā tālāk, tālāk. Mēs jau to nevaram izmainīt. Mēs jau nevaram priecāties par to, kas ir bēdīgs. Bet tas, ko mēs varam izdarīt, ir, mēs varam paplašināt šo savu pieredzi, ka mums ir ne tikai šī smagā problēma, ne tikai šī smagā realitāte, bet mums ir kaut kas arī cits. Un dīvainā kārtā tad mēs varam atgriezties atpakaļ. Un varbūt atkal ar pilnīgi jaunu spēku un jaunu ieskatu lietās mēs varam kaut kā savu dzīvi iegrozīt tā, ka mēs varam izdzīvot, ka mēs varam saprast, ko ar to darīt. Ja. Ļoti bieži šajos svētceļojumos tiek praktizētas kaut kādas arī lūkšanas, protams, un tam līdzīgi pa starpām, piemēram, te pašā ceļā uz Aglonu vai ne, tur ir ikdienas ritms. Un atkal tas ir domāts mūs pabarot ar jauniem emocionāliem iespaidiem. Nu un jā, protams, arī garīgais līmenis, tātad nu, ķermeniskais līmenis, šis te emociju līmenis, bet arī garīgais līmenis. Atkal, ja, šī vērība, kuru jau pieminēju, nesteidzīgums, laiks, brīnišķīga meditācijas forma. Nevelti, piemēram, arī visos klosteros, kristīgajos, bet ne tikai. Ir bijusi šī prakse, ka līdzās lūkšanai vai meditācijai, kur mēs esam nekustīgi fokusēti uz iekšu, ir arī šī meditācija ejot. Un kā jau pieminēju, piemēram, Rīgas domā un citur, kur ir bijis baznīcas un klāt klosteri, konventi, tur obligāti bija saucamā krustēja. Nu, obligāti. Nu, gandrīz vienmēr obligāti ir šī krustēja. Kaut kāds pagalms, kura apkārt tu vari staigāt. Dažādām procesijām tas ir domāts, bet tas ir domāts arī šīm te pastaigām. Tu neej kaut kur nebūt, bet tu piedalies tajā. Un tas palīdz tev fokusēties, vēlreiz man jāsaka, uz iekšu un uz to mirkli, kurā tu esi. Uz to mirkli, kurā tu esi. Pie tam vēl viena lieta. Pētnieks saka, ka tieši iešana, tas ir vēl cits temats, bet nu tomēr, iešana ir normālais cilvēku uztveres ātrums. Ko es ar to gribu teikt? Ka tad, kad jūs braucat ar mašīnu, un jūs skatāties pa logu, vai jūs braucat ar vilcienu, jūs skatāties pa logu vai autobusu, tas ir par ātru. Tur jūs nonākat nevis tādā vērības stāvoklī, bet tur jūs smadzenes patērē lielus resursus, lai mēģinātu no visa tā, kas tur notiek, paņemt kaut ko. Pētnieki pierāda, ka tad, kad tu ej, tas atbilst bioloģiskajam veidam, kā mēs tur esam vienmēr bijuši kā bioloģiskas būtnes. Tas ir tas ātrums, kādā cilvēku uztvere spējīgi lietas apstrādāt. Un tas līdz ar to ir pilnīgi cits efekts, kā jau teicu, uz mūsu uztveri, uz mūsu garu, uz mūsu vērīgumu, uz mūsu spēju būt šeit un tagad un klātesošai. Nu jā, tātad vienreiz vai daudzreiz vienam pašam vai kopā ar kādu mēs ejam, tas ir fizisks ceļš. Šis fiziskais ceļš vai šis ceļš ir bijis tik svarīgs kristiešiem. Ka jūs zināt vēl vienu ļoti interesantu lietu, ka tad, kad nabaga mūki nevarēja, nu labi, viņi tur staigāja apkārt, bet tad, kad viņi kādreiz arī pat to nevarēja, tad ziniet, ko viņi darīja? Un tā ir vēl viena vesela garīga praksa, kas mūsdienās atkal atzimst. Viņi taisīja tā saucamos labirintus, kuras tipiskākais piemērs, protams, ir Šartras katedrāles labirints, kuru jūs atkal varat internetā ieraudzīt visā viņa krāšņumā. Un kas ir šis labirints? Tātad katedrāles grīdā tiek izstrādāts, nu, tādā apļa veida formā, tiek izstrādāts ceļiņš, kurš ir savijies dažādās formās, dažādos veidos. Un salīdzinoši ļoti kompaktā, teiksim, telpā, ir iespējams to ceļu tā sarūlēt, ka tad, kad tu pa viņu eji, tad tu īstenībā noej diezgan garu ceļu. Un labirints šajā gadījumā nav tas labirints, ko angļi sauc par maze,
kas ir tātad, nu, labirints ar daudzām ejām, kur tu var apmaldīties. Un nonāk līdz izmisumam, mēģinot no viņa izkļūt. Bet labirints šajā gadījumā ir kaut kas cits, tur ir viens vienīgs ceļš, tikai viņš ir ļoti savijies. Un atkal Šārtras labirints ir vienkārši ģeniāli uzbūvēts. Viņš ir nenormāli kaitinošs. Jūs varat kādreiz ar pirkstu viņu pavilkt, ja? Viņš ir nenormāli kaitinošs, tāpēc, ka ideja tāda, ir ceļš, tev jānonāk centrā. Centrs, nu nezinu, simbolizē Dievu, simbolizē tavu sastapšanos ar Dievu, tavu būtību un tā tālāk. Un tu tā skaties, tu tāds ceļiņš ir, vai ne? Ieja labirintā. Un tu ej. Un tu ej, un ej, un ej, un tu aizej gandrīz līdz centram. Nu tā, kad, vai ne, liekas, nu tu tās esi ieiešu viņā iekšā. Un tad tur priekšā ir bums, tev jāpagriežās. Nu, tu pagriezies, nu, okei. Okay. Un pēc tam tu tiec atmests atpakaļ uz ārējo apli, un tad tu tur staigā no vienas puses uz otru puses, no vienas puses uz otru puses, izeja visu iespējamo. Un tad pašās beigās tu nonāc tie centrā. Un tas ir bijis atkal šī metafora mūsu garīgajam ceļam, kur mēs jau, protams, gribētu, lai viņš ir tāds ātrs un viegls, bet mēs nesaprotam, ka tas mērķis, ko mēs īstenībā gribam sasniegt, jau nav fiziski sasniedzams. Tas mērķis jau ir iekšējs, un iekšējos mērķus mēs sasniedzam tikai caur ceļu un procesu. Un brīžiem mēs tuvojamies, un brīžiem mēs attālināmies no tā, ko mēs it kā gribētu sevi redzēt. Ļoti bieži, tad, kad cilvēks sāk savu garīgo ceļu vai atrodas ticības sākumā, viņam liekas viss tik ļoti skaidrs, viņi tik pārliecināti kaut kur iet un liekas, nu tulītās es visu sasniegšu. Un tad viņi, protams, piedzīvo, ka tas nav tik vienkārši. Un tas ceļš īstenībā ir garš. Un tā vietā, lai tu no Ēģiptes aiziet līdz apsolītajai zemē pa taisni, tu staigā riņķi apkārt par šo labirintu 40 gadus. Bet finišs ir, ka tu nonāc tajā vietā pavisam cits cilvēks. Jo tā paaudzes maiņa tūkstnešu gaitā, jūs jau saprotat, nav runa par fiziski vienu lietu. Tas ir stāsts par to, ka vecais cilvēks mūsos mirst un mūsos dzimst kaut kas jauns. Un tas prasa laiku un tas prasa šo ceļu. Lūk šie labirinti. Labirinti kā mikro svētceļojumi, kuri tika ieti ļoti lēnām, protams, tur atkal nav uz ātrumu visu tā lieta. Un tu ej un tu iedziļinies un tu pārdomā kaut kādas lietas un tu iedziļinies šajās izjūtās tieši par to, kā tu tam centram tuvojies un kā tu attālinies, tavi dzīves ceļi arī iet pa kalniem un pa lielajām, pa saulainām pļavām un pa tumšiem posmiem, tas viss ir normāli. Un tu mācies vēl vienu ļoti svarīgu lietu – uzticēties tam ceļam. Jo labirintā tu nevari īstenībā apmaldīties. Tajā kristīgajā labirintā tu nevari apmaldīties. Ja vien tu paliec uz šī ceļa un ej uz priekšu, tu zini, ka tu nonāksi galā. Vienīgais, ka tu vari nonākt grūtībās, ir, ka tu nokāp no tā ceļa nost, tu pārkāp uz blakus celiņu, un tad brīdī, ja vien tu neesi ģeniāls cilvēks, tad ir absolūti neskaidrs. Tad jāiet uz to pusi vai uz otru pusi. Ja? Tiklīdz tu noneji nost no šī ceļa, tas ir daudz sarežģītāk. Jo iespējams, ka tas ceļiņš ir, tu jau ieji ārā no šī labirinta, un atkal tu to var līdz zināmai robežai pat nepamanīt. Ja? Interesanti, ka draudzes, kristīgās draudzes šad tad to veido, arī mūsu Krimuldas baznīcas, kas ir viens no tādiem svētceļojuma centriem, Luterāņu baznīca tā ir. Krimuldas baznīcai blakus ir šis te Šārtras labirinta tāds mikromodels, un dažkārt cilvēki to izmanto, bet nu ir arī portatīvie labirinti, ja? Es esmu pats bijis liecinieks, kā tāds maziņš labirintiņš tiek uzlikts tev plaukstā, un tad tu ar kociņu brauc. Un es domāju, nu tas ir 21. Gadsimts tomēr, vai ne? Nē, arī tajā kaut kas ir, ka no tā visa mēs vienkārši meditējam. Ok, fine. Bet tas tika izmantots. Un šie labirinti ir bijuši pazīstami arī senatnē. Atrasti citās formās, netik simetriski kā Šārtras labirints. Tātad šī doma cilvēkiem ir bijusi. Protams, ka par tiem svētceļojumiem runājot, es nedomāju, ka jums vajadzētu ar kājām tagad doties akurāt uz Jeruzalemi. Bet tur gan es sacītu, ka, piemēram, tā ir sava loģika, kā draugi. Pat, ja mēs vienkārši nu, sakopojam spēkus, un dažkārt tas finansiāli nav vienkārši vai kā citādi, bet mēs sakopojam tos spēkus un mēs mēģinam nonākt kaut kur. Bet tūrists, ko viņš dara, vai ne? Viņš taisa selfijas.
Nu, viņš tais selfijas. Viņš iziet cauri, teiksim, muzejam, un viņam ir selfijas ar visām iespējamām gleznām, kuras labākajā gadījumā viņš pēc tam sēžot lidmašīnā, tai savā mobilā telefona ekrānā tur pievelk. Kas tad tur īstenībā bija, vai ne, ko es tur fonā sev redzēju? Tas ir ļoti tipiski mūsdienu cilvēkam. Protams, tāds klaišs turisms, tam ir savas priekšrocības, bet atkal es jums sirsnīgi iesaku pamēģināt iejusties. Un tur ir atkal šis ātrums ir ļoti no svara, ka tu vari piebremzēt, ka tu vari atrast kaut kādu iespēju labāk, mazāk, bet ļaut tam procesam sevi notikt. Ļoti laba lieta. Šī svētceļošana ir tik svarīga, ka līdzīgi kā daudz citas lietas, viņa ir izkāpusi laukā arī no reliģiskā konteksta. Es nezinu, vai jūs to esat pamanījuši, bet cilvēki dodas interesantos ceļojumos. Piemēram, šobrīd, jūs zināt, ir interesanta grupa, kura regulāri iet apkārt Latvijai, pa Latvijas kontūru. Nu, okay, viņi neaiziet tur pēc kārtas visu to kontūru, tad viņi tur sadalās, tur kaut kāds fragments, kaut kāds posms. Cilvēki to izjūt kā interesantu, vērtīgu pieredzi. Un es domāju, ka kāpēc, lai mēs, ja pat ārpus, jeb kāda tāda garīga uzstādījuma cilvēki to jūt, ka tas viņiem palīdz, kāpēc, lai mēs neatcerētos, ka īstenībā šī praksa ir bijusi pieejama un pazīstama arī mums. Un kaut vai pamēģinam, pieslēdzamies. Man ir tāda klusa iecera kādu no šiem cilvēkiem tur pat ataicināt kādā brīdī, lai mēs varam bišķiņ paklausīties, jo tā ir tāda interesanta lieta. Un tur ir savi teiksim, noslēpumi katrā svētceļojumā. Ja cilvēks nav pieredzējis, tad viņš aiziet uz veikalu, viņš nopērk kurpes svētceļojumam. Un viņš pirmo reizi viņus uzvelk, un viņš dodas savos 15 kilometros. Un viņš saprot, ka tā nekad dzīvē nevajag darīt. Respektīvi, nu, ir kaut kāda knifiņa, ja? Un tad pirmā brīdī tu paņem līdzi visu iespējamo, vai ne? Knapi tu tur spēji panest vispār. Tad nākamajā reizē tu nepaņem līdzi kaut ko, kas ir vajadzīgs. Tagad tas ir tāda sava, arī tāda spēja, teiksim, atkal būt vērīgam, modram, saprast, kas man ir vajadzīgs un tā tālāk. Interesanta praksa, garīga praksa, draugi. Vēlreiz izaicinājums, fizisks izaicinājums, garīgs izaicinājums, emocionāls izaicinājums, bet ja vien uzstādījums nav, ka man tagad ir jāaizbrauc tur, nezinu, kas jāredz, bet es uzstādījums ir, ka es gribu iziet šo ceļu, ir pat grūti iedomāties, kā tas var nenostrādāt, kā tas var nebūt kaut kas būtisks un svarīgs priekš mums. Ja. Mans vienīgais nolūks šajā vakarā bija jūs mazliet iedināt, aicināt pameklēt iespējas, un, ja jūs nevarat doties uzreiz svētceļojumā, tad atceraties to, ko es jums teicu, par 40 minūtēm. Mans mazais svētceļojums. Es pat neloloju domu katru dienu, nu reizi nedēļā. Es varētu pamēģināt. Un jūs būsit, es domāju, pārsteigti, ja jūs to vēl nedarat, cik tam ir liela, liela nozīme. Bet, protams, tāds klasisks svētceļojums, garīgi motivēts svētceļojums, ir vēl pavisam īpaša lieta un pieredze. Labi, es esmu visu savu laiku izsmēlis, atkal varbūt ir kādi jautājumi, iebildes, piebildes, komentāri. Es būtu priecīgs. Jā. Man es nevaru par to tā baigi lepoties, man tā jāsaka. Mans garākais ceļš ir bijis saistīts ar to pašu Izraēlu. Un tas bija jau sen atpakaļ, kad es kopā ar vienu no saviem kolēģiem teoloģijas, mēs studējām teoloģiju un kopā ar vēl diviem cilvēkiem, kas nestudēja teoloģiju, mēs patiešām veltījām divas nedēļas tam, lai teiksim, iepazītu šo svēto zemi. Un, nu jā, nu tur mēs ļoti daudz gājām, staigājām, tas nebija gluži varbūt nu tā, ka nu pilnīgi bez nekādas transportēšanās mēs būtu viņu apstaigājuši apkārt tā, nē, bet tas bija mūsu mērķis. Tas bija mūsu mērķis nesteidzīgums. Un mums nebija gida,
Mēs daudz kam pagājām garām, kā izrādās. Bet nu neko. Es tikai pēc tam uzzināju, ka tur principā ir līkumi, tur mega kaut kas svarīgs. Bet es domāju, ja mēs būtu tā baigi tam mēģinājuši sakot līdzi, tas būtu pavisam savādāk. Tā kā tā. Bet arī tā pati Krimulde. Ļoti vienkāršs ceļš, bet ir interesants aiziet līdz tam. Bieži vien, teiksim, lieldienu kontekstā tas tiek darīts. Un vienreiz vēl jauniešu laikos. Es atceros to arī kā to brīdi ļoti svarīgu pieredzi. Mm. Labi. Mēs meditēsim.